Re, viss ēters ir te! Uz Lielās ģildes skatuves sestdien satikās trīs simfoniskie orķestri. Programmā iekļaut latviešu komponistu, jubilāru opusu un arī īpaši gaidīts jaundarbs. Pirmatskaņojums šogad ticis Liepājas simfoniskajam orķestrim. Emocionāls un personīgs komponists Ilonas Breģes opus 4. Simfonija, kas veltīta viņasaulē aizgājušās mātes piemiņai. Lai uzrakstītu simfoniju, kas ir liels formas darbs, ir vajadzīgs diezgan daudz, ko teikt klausītājiem. Un man bija sakrājies sakāmais, un to es arī skaņās uzrakstīju. Pati tās sāls ir atrast to kodolu, emocionālo kodolu katrai daļai. Un tad jau mūzika arī pati par sevi runā un daudz ko pasaka priekšā. Pieminot komponista, vijolnieku un pasniedzēja Helmera pavasara 120. Jubileju, vijoļvirtuozes Paulis Šūmans un Latvijas Nacionālās operas orķestra izpildījumā izskanēja koncerts vijolei un orķestrim. Komponists pats ir bijis vijolnieks, tā ka viņš ir licis lietā savas zināšanas, lai vijolniekam nebūtu garlaicīgi. Ļoti daudz tādu augsto reģistru saspīlējuma, taču kontrastā tam tas maigais, samtainais, burvīgais skanējums. Šogad augustā gaidām komponistu Juri Karlsona 75. Gadu jubileju. Šī iemesla dēļ liela koncerta programmā iekļauta Karlsona kompozīcija Jāzepa vīzijas, kas savulaik sacerēta teatrālam uzvedumam par Raiņu un Aspāzijas saraksti. Skaņdarbā Austrum pasaules skaņas mīs ar sūfiju dziedājumu. Tas tāds kliedziens savā ziņā un reizē arī iekšējs tāds dziedājums nekurienēs, tikai sarunā ar sevi faktiski. Jā. Es kaut kad agrākā jaunībā rakstīju mūziku Dailes teātri, izrādīja Jāzeps un viņu brāļi, un Rainis un Jāzepa, tās filozofiskās idejas, kas ir Telugā, tā ļoti tā rezonēja manī, un tāpēc es devos uz Ēģipti. Lai izstaigātu tūkstnešus un klosterus un runātu ar mūkiem. Latviešu simfoniskās mūzikas lielkoncerta tradīcija radās pirms 18 gadiem, kad tika atzīmēta Latviešu simfoniskās mūzikas 125. Gadskārta. Tas ir arī lielisks iemesls iepazīstināt publiku ar latviešu komponistu mazāk zināmām kompozīcijām un jaundarbiem, kas sacerēta simfoniskajam orķestrim. Līga Gaigala un Andris Sarma, Latvijas televīzija.